Viņš vienkārši redzi. Es tad cik mēs ZPD darbu filmējam tikām. Tev vajadzētu skribi rekordu. Zini kā es daru? Windows Alt Record! Windows Alt Record! Nē, pagaid! Au! Es zinu, Windows Alt Record. Visies malā. Kontrola Alt Record! Es tieši tā teicu, ne? Nē, Windows Alt Record. Nē, nu, bļet. Sūk man viens pārvies. Windows Alt Record. Windows Alt Record. Tas ir kā gaiet. Malkris. Viņš tik spēlēja trafik, es tēju josmā. Bet protams. Arī kur ir? Windows Alt. Sāk ierakstīšanu. Mierīgi. Cover. Tāpēc, ka mēs neesam spēlējuši tam augtā. Nē, iekšā Robloxā. Mums vajag CFD. Bet... Kā... Tad zūk... Beidz. Nu nē, iekšā nahuj tā iekšā Robloxā. Tāpēc, ka mums vajag ieslēgt rekordē. Mums nav vispār nekāds produkšanas. Vispār mums nekas nav. Kā mēs varēsim? Vispār tu... Kā jēgnoši tās sūdi, ko tu tevi filmē? Reizi tagad spēlēs. Aiziet, vai tātad uzdevam jautājums. Aiziet, vai tu vēlies... Vai labākais jautājums, bet šobrīd vēlēsim ir. Tu atver spēli, vai ne? Tu nospied Ctrl Alt, nē, Windows Alt B, šis ir G. Nahuj! Get erekt! Man ar viņu jādzīvo. Visies malādums, tu man kameras. Viņi labi raksta savu ZPD. Nē. I'm back. Noņem to vārku nost. Noņem to vārku nost. Yes, trāpīja. Hell yeah. Thousand years later. Viss. Nu, lūdzu, pastāst man. Kas tikko notika? Kā tu jūties? Es jutos...
briesmīgi, tāpēc, kad man darba vēl viens skolotājs tikko izbrauķēja, pateica, ka esmu izdarījis 30% no visu darba. ZPD. Tas ir tik briesmīgi, tāpēc, ka es centos uz to darbu. Es centos minimāli uz to darbu. Bet laikam būs jādara nākošu gadu arī. Jāpārakst, esmu mēsls. Nu, ja es tev palīdzēšu. Kā tu jutīsies? Es jutīšos daudz labāk. Kur tu skaties kamerā? Sorry, es nepievēršu uzmanību jums. Es esmu kamera. Nepievēršu tieši jums uzmanību. Saprotu. Es neesmu īsti persona. Jānis kamera. Kāpēc kamerām jārunā? Vai. Jā, tas ir debīli. Tas ir debīli, tāpēc, ka es neko neesmu izdarījis un... Pasaki, tu centies rakstot šo darbu? Daļai. Nu, es centos, bet, es izvēlējos nepareizi tēmu. Par to tēmu nav ko rakstīt. Ja tu tagad pamēģinātu un tagad analizētu to tēmu, par viņu reāli nav ko rakstīt. Par tavu tēmu ir reāli ko rakstīt. Es varētu izspiest vēl vairāk no tavas tēmas nekā tu. Tur tā lieta, tāpēc, ka viņas var izspiest. Tu vari izspiest jebko par tām konsolēm, ne? Bet, ja tā padomā, ko tu vari izspiest no džeza veidiem, stiliem un aktualitātes? Tieši tā! Neko! Tu nevari izspiest. Tas nav vienkārši praktiski iespējams. Ja jums ieraksta ZPD, raksta to darbu par tādu tēmu, kur ir ļoti daudz informācijas. Saproti? True facts ir datus. Tas ir reāli. Tā ir taisnība. Ar to es vienkārši saskāros un es vienkārši negribu tā, lai cilvēki arī ar to saskarās. Vienkārši vajag paņemt tēmu, par kuru ir ļoti daudz informācijas. Nav obligāti vajadzīga tēma, kur patīk. Vai vienkārši tēma ar daudz informāciju. Man patīk Jess, bet tagad viņš vairs man nepatīk. Fucking brīnums, kāpēc viņš man nepatīk. Viņš jāraksta vienkārši kaut kādu huīņu, un es meklēju informāciju un nevar nekur atrast informāciju, tāpēc, ka Liepājā neviens par to nenodarbojas, neviens neko nedara par to, neviens nevāc informāciju par to. Šādi vispār tādas nav veikts, nekādas DPD nav veikts, nekas nav veikts, nekas līdzīgs. Un, ja es paņemu kaut ko jaunu, tas ir diezgan grūti. Īpaši, ja mēs ejam 10. klasā, un šis ir pirmais darbs, ko mēs tā reāli rakstām. Mums nav bijis pat esejas. Nu labi, tehnikumā tagad ir arī esejas. Bet mums ir šie ZPD darbi, mēs izrastām ZPD darbi, mēs esam laimīgi. Mēs varam izrastīt viņu vēl līdz 12. klasē, man nav kur steigties, var pielabot un tā. Bet es domāju, es tik un tā mainīšu tematu. Kā tev liekas, skolotājs ir vainīgs pie tā, ka tu esi tagad reāli uzrakstījis darbu dēļ tā, ka tu nezini, kā pareizi pildīt vispār šo visu? Tu uzskati, ka skolotājs ir vainīgs pie tā, ka viņš tev neiemācīja visu šo? Es esmu vainīgs, un skolotājs arī ir daļēji vainīgs, tāpēc, ka viņam bija jāinformē par to. Viņi izrakstīja, jūs varat izvēlēties jebkādu tēmu, bet viņi tā it kā nepamato, it kā viņai vajadzētu būt bišķi izpalīdzīgākai, un vajadzētu paskaidrot, ka šo tēmu labāk neņemt, jo tur nav diezgan daudz informācijas. Protams, ņemot tēmu, tev ir jāsaprot, cik daudz informācijas tur ir. Tas nevar vienkārši paņemt tēmu tā, kā es paņēmu vienkārši, jazz, nice, man patīk jazz, es tagad rakstīšu par jazzu, un bet tagad man vairs nepatīk viņš, tāpēc, ka man vienkārši vairs nav informācija, par viņu nav informācija. Es zinu visu viņu vēsturi, bet man par to vēsturi nav ko rakstīt, tāpēc, ka tas tur ZPD darbs ir pētījums, zinātnes pētnieciskais darbs, tad ir kaut kas jāpēta. Kā tu vari pētīt vēsturi, ko tu no tā iegūsi? Tu vienkārši uzrakstīji kaut kādu eseju par viņu vēsturi, un tas ir viss. Tas vairs nav ZPD, tā ir eseja. Tur arī tas ir tas punkts, kad viņš mainās. Kad mainās, kas ir eseja un kas ir ZPD. Un tāpēc es domāju, ka skolotājai bija tas jāizskaidro. Okay. Es nezinu vēl, ko es nākošu gadu ņēmuši. Es ceru, ka kaut ko interesantāku un kaut ko tādu atraktīvāku. Ok, vēl viens jautājums. Vai tu ieteikt labot savu rīcību citiem? Ieteikt, jo, cik es zinu, tev bija dots vairākas brīvas dienas, bet taču tu viņas neizmantoji, viņas liederīgi. Lieta tāda. Bet tu lietoji datoru, bet ne ZPD rakstīšanai, tu spēlēji spēles. Nē. Vai tu ieteikt, varbūt tomēr pievērsties tam ZPD laicīgi? Pamato savu rīcību, kāpēc nepildīt? Tas ir atkarībā no cilvēka. Man personīgi ir tā, ka
man ir ļoti grūti pievērsties vienai lietai. Es nevaru pie viņa turēt. Es nezinu, vai tas kaut kāda diagnoze, slimība, es godīgi nezinu, kāda atpalicības problēma. Bet vienkārši tas, kad man nav gribas spēks kaut ko pabeigt līdz galam, tas ir tas. Es nezinu, kādu iemeslu pēc vienkārši. Man vajag pabeigt viņu līdz galam, bet tas gribas spēks piecelties no gultas, jo tev ir brīvlaiks, tu vari darīt, ko tu vēlies. Tas ir pirmais brīvlaiks, kur tev kaut kas ir jādara. Un tas ir tik grūti, tāpēc, ka cilvēki vienkārši, es personīgi neesmu pieredzis, piemēram, celties augšā un kaut ko vienkārši sākt rakstīt, mācīties brīvlaikā. Kas tā dara? Vai ne? Kas mācās brīvlaikā, vai ne? Tas tā lieta, tur ir vajadzīgs tas gribas spēks un tur ir vajadzīga kaut kāda motivācija to darbu rakstīt. Man tā motivācija nebija, tāpēc es kļūdījos, un man arī būs nākošais gadu jāraksta CPD. Jā. Bet, viss ir labojams, atkarībā no tā, cik ļoti tu to vēlies. Jā, vienmēr, ja jūs kļūdaties 10. klasē, jūs varat labot 11. klasē, jūs varat labot 12. klasē, un vēl pēc tam kā arī vēl ir iespēja nodot vēl kāds 2-3 dienas. Tā kā vēl mums ir 2-3 dienas laika, lai salabotu tavu šito. Un viņi tu man palīdzēs? Ja es pabeigšu šito, tad jā. Es tev palīdzēšu pirms pabeigt. Jā. Ko tu man vari palīdzēt ar saviem 30%? Ok, pietiks, mums ir reāli 10 sekundes laika, lai nobeigšu šito visu. Jo tūlīt kamera beigsies. Bet mēs jau noteikti turpināsim, bet nekas. 5 sekundes attāli vienkārši. Pagaidi.